Sveiciens visiem, labvakar. Ai, jā, Igor, šodien ir viens, jo gandrīz vai laivs nenotika, bet nu, mēs nevaram tā, mēs esam apsolījuši, ka ceturtdienās mēs skatīsimies, kas labs notiek tirgū kopā, paanalizēsim, tā kā viss notiek, tā kā sūtiet linkus visi, kas skatās, es labprāt palīdzētu. Šodien tēma, vai vispār ir ko pirkt. Un pirms pirkšanas vispār man ir jautājums, vai kāds no jums vispār kaut ko grasās šobrīd pirkt, vai jūs vispār izskatāt šobrīd variantus, vai jums šobrīd vispār tādas domas par pirkšanu ir, jo tik daudz, kas ir noticis, tik daudz, kas notiek, un ir grūti vispār tagad citiem pat norientēties, ko darīt. Bet es atklāti pateikšu, nekustamību īpašumu tirgu vēl joprojām īpašumu skatās, pircēju ir diezgan daudz, un, teiksim tā, piedāvājums arī nav baigi pieaudzis, un tāpēc darījumi notiek, un viss ir diezgan aktīvi. Bet jautājums, vai tu šobrīd būtu gatavs kaut ko pirkt? Tie, kas skatās, sveiciens Laura, Andris skatās, Kristīna, čau, Roman. Ļoti laba dzīvokļa prezentācija. Ko tu domā, Roman, tagad var pirkt vai nevar? Santa, Arnis, visi, kas skatās, ko jūs domājat, vai tagad var pirkt? Vai tagad jūs izskatāt iespēju vispār kaut ko pirkt? Teiksim tā, dzīvokli, māju, zemi, jo, nu, iepriekš runāju par inflāciju un vispār, jo šobrīd atkal citas lietas runā par kaut kādu stagnāciju, iespējami cenu kritumu varbūt kādam. Tagad vispār tik daudz dažādu viedokļu es neesmu dzirdējis, man liekas, nekad. Es nekad neesmu dzirdējis tik daudz dažādu viedokļu un tik daudz pagriezienu ik pa ceturksnim. Nu un šobrīd ir viens no pagriezieniem un tagad mēs mēģinām norientēties, kas notiek. Un ir joprojām pircēji, kas uzskata, ka tagad ir jāpērk cilvēki tirgū pērk. Jo pēc tam būs dārgāk un nevar nepiekrist, ka tā varētu būt un iespējamība ir liela. Es lēnām ieslēgšos jau pie piedāvājumiem SSA, ieiešu Rīgas pilsētā dzīvokļus, kamēr jūs man neko nesūtat, es skatīšos dzīvokļus. Un čau, Laura, čau, Andri, Egil, čau, Artūrs, sveiks! Kolēģi, jūs arī droši varat iemest kaut kādus sludinājumus, linkus, ja jums liekas, ka vajag apskatīties kaut ko. Es personīgi tagad gribu vienkārši iztēloties, ka es esmu viens no jums, dārgie pircēji, un paskatīšos, vai ir ko pirkt. Un tad lūdzu, elementāri atvaru vaļā es esmu, ņemu Rīgas pilsētu, un let's go, piemēram, man liekas tāds ritīgi, ko es parasti dzirdu ļoti bieži, jaunais projekts, trīs istabas, vismaz, līdz 160 tūkstošiem. Platība tur varbūt pat nav tik svarīga, bet pastīsimies, ja būs kaut kas ļoti maziņš, tad tas arī nederēs gan jau, ka līdz 160 tūkstošiem, es teicu. Tā. 16 būs pa maz, ja? 160 tūkstoši. Nu, lūk, pastīsimies, ko mēs varam atrast. Es domāju, ļoti daudz ģimenes skatās pat lētāk, pat ne līdz 160, līdz 130, 150, bet paņemsim līdz 160. Ko mēs varam nopirkt? Nu, teiksim tā, viena lapa visā Rīgā jaunajiem projektiem vismaz trīs istabas. Nav daudz. Sakārtosim pēc cenas. Kas tas tāds Sarkandaugavā jaunais projekts 80... Ok, skaidrs, tas bišķi savādāk, tas tā kā birojas kaut kāds telps, bet ir vēl reku dreiliņos jaunais projekts pa 52, trīnieks, kas tas tāds ir, trīnieks, es gribu trīnieku jaunajā projektā, es uzreiz saku, tā ir 62, 100% tā ir 62, kāds var būt jaunais projekts, bet laba cena, priekš 62, ne? Labi, mēs skatāmies, es gribu jaunajā projektā, taču es atzīmēju jauno projektu. Un lūk, rekur Šampēteris, 44 kvadrāti trīnieks. Nu, tāpēc vajadzēja, lai ka platība uzlikt, šis ir pa īsu, pa maz. 44 kvadrāti, kur trīnieks 44 kvadrātos? Ah, 44 ir plāns, diez.
Kas ir interesanti, jaunie projekti bieži vien viņu plāns pat ir nopublicēts, viņi nopublicē plānu, bet plānā nav mēbeles iezīmētas. Un tad it kā izskatās, oho, normāls trīnieks, viena istaba, otra istaba, tas, bet bez mēbelēm, viltīgi. Es saku, iezīmējiet iekšā tajā plānā mēbeles, un tad jūs sapratīsiet, cik dzīvoks ir liels, 44 kvadrāti trīnieks. Nu, tas ir, tas nav tas, ko es meklēju, teiksim tā. Bet jau tas maksā nu, pie 100, ja? Tad pa lielam arī, kur zem 100 nekā nav, tas ir loģiski jaunajā projektā trīnieku, ja? Āgenskalns, Valentīna ielā, 46 kvadrāti. Tas ir tas projekts, kuri zinu, tāds Āgenskalna maliņā pie dzelzceļa. Nu, lūk, pa to es runāju, arī, kur šis ir trīnieks, ja? Šis ir trīnieks. Cik viņam bija kvadrāti? 46 kvadrāti. Nu, pa lielam ģimenei tāds trīnieks, nu, baigi grūti. Nu, ļoti grūti, ja es nezinu. Nu, var jau mēģināt ar vienu bērnu sadzīvot uz 46 kvadrātos, bet, nu, nav viegli, ja. Bet, nu, ja budžets ir ierobežots un negribas pirkt 62, ja, kas maksā gandrīz vai tik pat drīz, ja, nu, 85 ar remontu, ja, paneļu māja 62, kas nezinu. Tad šitais ir variants, bet, nu, 46 kvadrāti, nu... Un izskatās tā, ka, nu, jā, ar vienu bērnu var normāli dzīvot, bet, nu, tie 46 kvadrāti, 46 kvadrāti, vairāk tur nav, un tas nav tas, ja ir budžets 160, bet, nu, reku mēs redzējām viens, reku pa 113 ir kaut kas, aplūkt ciemā, trīnieks, kas tas pa projektu, un kā mums ir ar lokāciju aplūkt ciemā, nu, nezinu par šo lokāciju, ko lai saka. Droši saka, draugi, ko jūs domājat par aplokciem? Es uzmetu aci komentāriem. Komentāru nav, bet jūs droši varat rakstīt, ko jūs domājat par budžetu 160 tūkstošu un jauno projektu. Vai tas ir pa daudz vai pa maz? Nu, teoretiski tagad jau, ja godīgi, man liekas, tas ir tāds vidējs, tāds, lai varētu dabūt kaut ko normālā platībā. Nu, klienti apmēram ar šādiem budžetiem nāk ģimenes, ja, ja grib kaut ko pirkt. Jo tie mazie trīnieki baigi, nu, grūti, ir kur 58 kvadrāti, ja. Reku šitais. Tāds pats kā tas 46 kvadrāti, tikai bišķi lielāks. Nu, šitais jau īstenībā ir normāls, jā. Šitais jau ir normāls. Zem 2000 kvadrātā. Krapes ielā. Lokācija Piozo golfa kluba. Palielam man patīk, es nezinu, man liekas, ka tā lokācija ir ok. Es precīzi nepateikšu, kā tur ir no savas puses, bet Vecmūgrāvs nav dārgākais rajons, bet nu šits vairāk uz Mežparka pusi. Tai pusē, es zinu, ka te ir jaunais projekts šitie Liepziedi, jā. Tur arī nav dārgi, bet tur viss iet. Man liekas, ka šī ir adekvāta cena, šito varētu braukt skatīties. Ja man apmierinātu tādu platību, 58 kvadrāti, viens variants ir. Nākamais, Mežciemā, Kaivas iela 50, ir, kam no šīs atrastas ir alerģija, Kaivas ielā. Nu, man tā nav gluži, es varbūt, nu, bet pa lielam pēc tam ir tik grūti pārdot dzīvokli tur, kad baigi grūti to Kaivas ieliet. Es negribu viņu heitot, bet... Ja ir ierobežots budžets, tad var skatīties, un ja negribas paneļu mājas galīgi un nekādu citu variantu nav, tad šitais iespējams pat ir diezgan ok variants, bet, nu, tā, jā. Kā saka, apšaubāmas kvalitātes projekti, jā. Un ne jau es viņu apšaubu, bet vienkārši sabiedrībā dzirdu, ka pa to runā. Nu, un tad nākamais trīnieks rekrutējos pašos Liepziedos blakus. Remontēts, normāls, pilns, sataisīts, viss mēbeles, viss ir darīts, Liepziedi, 53 kvadrāti, šī kompakti, mazi, trīnīgi, 58 kvadrāti, 53 kvadrāti, abi 115 tūkstoši, tas ir lēti vai dārgi, abi divi atrodas vienā vietā Vecmilgrāvī, Milgrāvī, es atvainojos, nu, 2000 kvadrātā nav dārgi priekš jauna projekta, šobrīd jau vairs, šis tā kā ir otraizais tirgus, bet es nezinu, tas ir labi vai slikti, es nezinu, kur tā māja ir, bet varbūt tā, kas, nu, gai jau ne tā, kas tikko ir uzcelta, bet tā
Bet, jebkurā gadījumā tas nav ļoti, tā nav veca māja, tā ir jauna māja, nesen celta, un, ja nemaldos, nu, nav, tā kā, kā jau visi jau 50, ja, un, nu, un te ir ielikts tomēr mēbeles, pilns, viss, nu, virtuvi, skapji. Teorētiski šitais, bet 53 kvadrāti, uff, nu, atkal ir sarežģīti, ja es gribu kaut ko lielāk, ja divi bērni, nu, nav variantu, ejam tālāk. Ejam tālāk. Kas vēl ir? Es vienkārši gribu nonākt pie secinājuma, draugi. Vai vispār ir ko skatīties? Ir ko skatīties vai nav? Un es neesmu gatavojies. Mēs tagad apskatīsimies. Vai ir ko skatīties? Vai ir varianti? Kristap. Čau, Kristap. Es tagad mēģinu saprast. Rekur, Alis saka, ka normāli nav padāru. Čau, Alis. Kristap, kā tev liekas? Tagad ir ko skatīties vispār? Ir varianti? Nu, es tagad skatos kā ģimene trīnieku. Nu, let's go, tālāk, arī ko vēl viens šampēterī, tur visi mazi dzīvokļi, es uzreiz pateiktu, šis projekts ir baigi forši, man viņš patīk, tur visi ir forši, paskatīties, cik daudz bruģa, nu vispār zaļš un tā, un cena par dzīvokli kā vienība ir ļoti laba, viņi, kad tu kārto pēc cenām, man arī risinājumi ir forši, nu, dizainiski viņš izskatās pievilcīgs tas projekts un visi baigi, tur arī ļoti ātri pārdevās dzīvokļi, tur palikuši pēdējie, bet tur visi dzīvokļi ļoti kompakti, bet nu netālu no lidostas tai galā, varbūt tas tāds tā kā īpašums uz īri vai kādam varbūt kā otrais īpašums, nu vai kuram varbūt nevajag to platību tik lielu, tad šis ir labs projekts, bet es kā vidēji ģimene, nu, trīnieks ar 50 kvadrātiem, man nešķiet, ka ir trīnieks. Man nelaiks, ka tas ir trīnieks. Kas te vēl ir? Pārdodu trīsistabu dzīvokli krasta rajonā. Arī 52 kvadrāti. Nu, redz, atkal 52 kvadrāti. 2200. Ierakstiet komentārā, ko jūs domājat. Kad, nu, kuras platības sāks normāls trīnieks? Nu, tā kā, kas ir tāda platība, lai varētu dzīvot visu laiku un vismaza vienu bērnu. Vismaza vienu bērnu. Ne trīnieks vienam cilvēkam, ne trīnieks diviem cilvēkiem, bet pārim ar bērnu. Kad sākās platība, kad var dzīvot? Reku, Kristaps raksta, ne kaivas, ne liepziedos. Nu, skaidrs. Kāpēc liepziedos, ne? Nu, daļa lokācijas var būt, jā, skaidrs. Bet kāpēc liepziedos, ne? Es domāju, ka trīnieks sāks no 65 kvadrātiem, vismaz. Es nezinu, tas varbūt tāpēc, ka man ir divi bērni, bet viši pamās 52. Nākamais. Bet tāpat rekur, visi šie mazie dzīvokļi, viņi līdz 120, no 110, 115 līdz 120 nav nekā cita. Tā kā jaunies projektos, un tie arī projekti nav labākie. Rekur, nevienu no viņiem neskatītos, Kristaps. Nākamais mums ir Zaslauga 28, tā ir tā pati, šīs jau izskatās, ka ir, nevar saprast, varbūt pat tas jau ir jau pa otram lāgam tirgo, tas, kurš ir nopircis, nezinu, bet jebkurā gadījumā, uz 65 kvadrāti, kā es teicu, manuprāt, sāks trīnieks, tad trīs istabas, 2000 kvadrātā, šis ir pilnīgi ok, varētu skatīties, bet man aizdomas, ka šeit augšā kvadratūra ir pieskaitīta klāt, un es ceru, ka tā nav istaba. Ja tā ir istaba, tad tas ir sarežģīti. Tad tas ir sarežģīti atkal joprojām. Tāpēc es šito neņemšu kā variantu. Pagaidām neko negribu skatīties. Nākamais 77 kvadrāti 131 tūkstots. Šis ir renovēts, renovēta māja. Es zinu, kur tas ir. Nē, kredīti vēl nevajag. Mieriela 87. Pie Rīgas lielie kapi saucās, bet tāds liels parks, man viņš patīk. Tā ir īstenībā diezgan laba vieta. Teiksim tā, Kazarmu iela, Zirņu iela. Nu, Skanses rajons ir patālu, bet nu, tāda Brasas rajons, Mieri ielas rajons ir forši. Žāl, ka viņš tieši uz izeju pie tramvaja, bet kvadratūra 77 kvadrāti. 131 tūkstots. Kas ir stūbi, ja es skatos jauno projektu, tad nu, ļoti iespējams, es tā kā koceni renovētu neskatos. Šis ir koka, varbūt tādu māju atbalstīt, nu, kam patīk tādas mājas. Parādīšu Miera iela 87. Un tādu cilvēku nav maz. Bet es laikam arī šoreiz nebiju domājis šādus projektus skatīties. Nu, tur koka mājas, tāpēc es... Tāpēc es šo arī negribu tur uzreiz salīdzināt.
salīdzināt ar jauniem projektiem tur labi. Miera iela. Ne, kur viņi ir. Parādīšu jums. Šī te māja. Nu, kad saka Trīnieks jaunajā projektā, tad nu, maz kurš iedomājās par šādu. Ēku, jā, bet centrā ir pircēja šādiem dzīvokļiem. Aganskalnā arī. Tāpēc šis ir variants, bet ne man šajā gadījumā. Es biju domājis klasisku jauno projektu. Trīnieku, kurš ir normāls platības. Nu, tad šīdies arī nav variants. Nākamais teika. Es skatos Trīnieks līdz 160 tūkstošiem. Trīnieks līdz 160 tūkstošiem. Reku, mums ir komentārs. Artūrs Izkaus raksta 70 kvadrāti Trīnieks. Nu jā, 70 laikam jau būtu labāk par 65, bet nu jā. Trīnieks, no 65 ar mans raksta 65. Tā kā 602, tas ir tāds padomju standarts. Šausmas. Bet jā, nu, varbūt mēs esam vienkārši pieraduši pie tāda. Mums DNS-ā ir ielicis 65 kvadrāti šausmas. Īstenībā vajag vairāk. Normāli ir pat 80, bet nu 65 tiešām tas ir tāds 70 kvadrāti, reku minimums, Rihards raksts. 65, saka Jānis arī. Čau, Jāni. Trīnieks sāks no 65. Ok, 65. Trīnieks sāks no 65. Tad visi šitie varētu būt jau trīnieki. Bet nu reku tas kocinē, nē. Teika, bajā ar ielu. Oh! Šis ir smieklīgi, jo šis ir mūsu piedāvājums, viņš nesen ir parādījies un sveiciens Armandam. Armand, man liekas, šis ir pirmais dzīvoklis, kuru es kā ģimene Rīgā vispār būtu gatavs skatīties, ja man būtu alerģija no Kaivas ielas un no tā tur liepziediem. Ja? Nu, kaut kāda iemesla dēļ varbūt to lokācija. Nu, vispār tu biji arī mazi dzīvokļi, ja, ja nu maldos. Tad šis dzīvoklis 70 kvadrātmetri vēl pie tam teikā. What? Un tas ir, nu, laikam jau, un šī nav slēptā reklāma, lai arī kāds izskatītos, bet šis jau ir tieši tas, ko es skatītos. Pirmais, reku, man liekas, pat paika foršais viņš, nu, viss ir uztaisīts, viss sataisīts. Super variants. Armand atzīsties, vai tev tur jau ir roķina vai nav? Un ja ir, tad es būšu bēdīgs zvanot tev. Kā ģimene, kas meklē sev. Un vēl pie tam pārkings ir? Pārkings arī ir. Lūdzu nokomentē, ir pārkings vai nav, es tagad nelasīšu. Bet zem 2000 bišu kvadrātā, 135 tūkstoši teikā, manuprāt, tas ir pilnīgi ok. Šis ir variants, kur es vērtētu. Es šito paturētu acīs. Nu, palielam pirmais, kuram es zvanīju, reku Armands. Armands ir iekomentējis? Nē, Armands neatzīstās, vai tur ir pārkings vai nav. Kas zin, jīt attīstījis šo kompleksu, te ir, saucās viņš biķerziedi, tur vairākas mājas, vairākos etapos. Nu, labs projekts, normāls, priekš teiks kāreiz. Nākamais teikā, arī 66 kvadrāti, arī laikam jau var skatīties. Tad. Kā trīnieku. Tevi, paga, tas nav tās spāris. Jep, tas ir projekts, kurš vēl nav pabeigts, bet tā gan ir laba cena. Tas ir, kas ir ar apdari? Ar galu apdari. Šis ir simpatisks piedāvājums. Jā. Es ceru, ka platība nav kopā ar to. Tur, nē, te dažādi plānojumi ir. Ok. Es gribētu zināt, kurš bija šī dzīvokļa plānojums, jo man ir ierobežots budžets, pieņem 100k. Bet 135 tūkstoši var dabūt jaunceltnē. Ieriķus pāris, arī laba vieta. Jā, es parādīšu, kur tas ir. Ieriķi iela. Starp citu, jā, Baltic Investment Group attīsta. Big, viņi stabili sims attīsta. Nu, labs attīstītājs, man liekas, viņi nestrādā tā kā gluži tur ekonomu segmentā, tāpēc es pieļauju, ka šeit arī šeit, šī parking vietā tagad viņi attīsta to projektu. Izskatās interesants, nav gluži tur elementārs risinājums, tur ir kaut kādas arī teresītes un tā, ir balkoni. Man šķiet, ka šo es arī noteikti saprast gribētu, kad tiks nodots un tā, vai viss dzels ir iepirkts, bet, nu,
Būtu, jā, šī cena interesanta noteikti. Kā jaunceltniekam, man liekas, šis ir ļoti labs piedāvājums. Es nezinu, vai tas ir kaut kāda korekcija, kaut kas jauns. Es neatceros, cik viņiem bija iepriekš. Nē, tas nav nekas jauns. Tā kā šis ir variants arī. Jūgas 115. Opa! 123 kvadrāti. Es noteikti gribētu redzēt šo pat 1000 eiro kvadrātmetrā. Noteikti. Bet es atceros, mēs vienreiz jau tiešraidē esam skatījušies šito dzīvokli, un te visur ir elektriskie radiatori. Ai, nu nē, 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 šito nē, vienkārši tīri konceptu dēļ, kā tas viss tur notiek, tas nav interesanti. Un no otras puses, tas jaunais projekts arī 115, viņš tur no ārpuses neizskatās. Nu, es neko nesaku par šo piedāvājumu, viņš ir ok. Nu, cena jau, es nezinu, kāda viņa bija iepriekš. Bet tagad tas 1000 kvadrātā pat varētu, nezinu, kādam atļaut matemātikai vēl risināt to apkuri un varbūt dabūt kaut ko ārā no viņa un padarīt viņu par labu dzīvokli. Bet tāpat, man liekas, 137 tādā mājā, nezinu. Vēl jūglā, kas tā pa vietu bija. Nu, jā, virs veikala tieši laikam tur bija. Nu tā. Nu nē, tas arī neierakstās tajā apmēram ģimenes tā kā vidējā piedāvājumā. O! Šis ir vēl viens trīnieks, kur es noteikti gribētu braukt skatīties. Es nezinu, vai Romans skatās. Atkal tā nav slēptā reklāma. Rītdien fināla atbilde parkings par papildu samaksu. Armand, tu arī tā dari? Par papildu samaksu šajā teikā ir parkings. Par papildu samaksu. Redz, kā viņš izdarīja. Un cik tad ir tā papildus samaksa? Ko, Armand? Tas ir normāli, tā gadās. Pirmais stāvs, jā, Krista, bet tur ir tāds pirmais cokols stāvs. Rekur, kur viņš ir? Tā. Redzi, pirmais stāvs, viņš tāds, nu, virs, redz, viņam tā, nu, bišķi ir augstāks. Normāls pirmais stāvs. Nav tik traki. Parasti, kad es tur gāju garām, es tur agrāk dzīvoju, tur varēja, es neredzēju to pirmo stāvu tik daudz, kā es redzēju, kas parkingā notiek iekšā. Tāpēc, nu, nebija tik traki. Parkings novērs uzmanību no ļoti augsts pirmais stāvs, jā. Ko domā par Bonovu fjordiem pēdējiem palikušiem? Man liekas, cena kosmos, vai tas tagad ir jaunais normāli? Kaspar, uzmetīšu aci. Bet īstenībā, ok, mēģināšu neaizmirst, Kaspar, jā. Te ir, kur 115 jau toreiz komentēju, jā, pirms tam, ja nemaldos, bija kaut kas ap 1500, tieši tā. Man arī tagad pēc sajūtām tā štuka kvadrātā jau liekas, ka ir ok, silciem. Silciem 15. Bet, nu, tas ir tā, te reāli, un ņemot vairāk to ēku, bildes nav ilgas, bet palielam tur jābūt tiešām, nu, štuka kvadrātā, un tā, ka rēķini varbūt cerams var sadalīt vai kaut ko izdarīt ar viņu. Lai var dabūt to dzīvokli, nu, kaut kādu likvīdu, jo šobrīd viņš ir nelikvīdnīgs, ir tiks, nelikvīds, nedara. Maz kuram dar, tā teiksim, ja? Tagad tā cena ir jau piekurģēta. Jā, kas par pa fjordiem. Varbūt mēs nonāksim pie viņiem. Ja nē, tad te lapa vairs nav gara, un tad es pa fjordiem mēģināšu parunāt. Rekur nākamais, man liekas, arī ir jēga skatīties. Nu, šis skats ir bomba. Es vienkārši šito dzīvo ieraudzīju, man viņš likās ir tī forši. Jā, mēs viņu tirgojam, bet nu, ko es varu darīt? Šis ir projekts, es domāju, visi zina viņu, Ziepniekkalnā. Tas ir tas Urbanārt projekts, vai ja tas laikam ir viņa nosaukums, es nezinu, bet viņš tāds interesants, mazliet atgādina biroju, jā, un viņš iekšā ir birojs, skatoties tālāk, viņš ir reāli birojs, bet ir lieli logi, un ja nemaldos, viņa status ir dzīvoklis, un te ir jāieliek virtuve, jāizmet viss ārā, jānomaina, nu, daudz kas jānomaina, bet manuprāt, diezgan tāds labs plānojums un izvietojums ēkā un no tā dzīve. Bāc, tur maz logu. Un kur tā trešā istaba? Es pats tagad esmu apprāvies, jo man tas dzīvoklis vairs tik ļoti nepatīk. Es man tas skats ļoti patīk, bet es neredzu trešo istabu. Bet varbūt es kaut ko maldos, bet šis skats ir vienkārši super un man liekas, ka šis jau tā kā vilku uz kaut ko labāku kā parastie trīnieki šajā cenu kategorijā, bet ieraugot plānojumu, kurus nebija pētījis īstenībā, es uzreiz vēršu uzmanību uz to, ka, nu, cik viņš pilnvērtīgs trīnieks ir. Kur ir trešā istaba?
Un ja viņa ir, tad kur ir viņas loks? Sorry, es nekad tā, es tikai par godīgi un tā, tad kur ir viņa? Ja viņa tur ir, super. Ja viņas tur nav, tad tas ir, nu, tā kā rītīgi krūts divnieks, kuru jāsatais, un es ceru, ka tur parkings ir kaut kāds individuāls vai kas. Bet, man liekas, nu, tagad gan es varbūt pat viņu nebraukt skatīties. Es mēģinātu atrisināt šo jautājumu par istabu, jo tomēr 96 kvadrātas ir liels. Tur vajadzētu varēt trīnieku dabūt ārā. Kāpēc divi sludinājumi nezinu. Tiek pārdots plaši trīs istabu dzīvoklis. Nākamais. Tā ir... Kaivis 50, ja? Kaivis 50. Nu, tas ir jautājums, vai man viss ir ok ar kaivis ilu, bet 80 kvadrāti, tas izklausās diezgan labs plānojums, liels dzīvoklis, bet kaivis ielā ir tik daudz cilvēku, kas neskatās kaivis ielu. Un tad ir tik grūti pieņemt lēmumu, labi, skatīšos. Bet es saprotu, ka parkings ir cenā un dzīvoklis ir ar pilnvērtīgu plānojumu, bet nu, tāds vecāks jau laikam tā laika, kad cēla. Bet ja nav variantu, ko pirkt, un tā arī ir, ja neskaita biķernieku projektā teikā to Armanda dzīvokli, tad nākamais ir šis Kaivas ielā. Un tas ir līdz 140, ja budžets ir līdz 140, tad tie ir divi varianti Rīgā. Divi varianti Rīgā šobrīd SS-ā. Maz no kā izvēlēties. Maigi sakot, ja. Nākamais ir Ierīca iela atkal 20. Upa, nu, es nezinu, attīstītāji citreiz dara tā, ka viņi ieliek bildes no citiem dzīvokļiem. Nu, šis ir tā kā no tabulas dzīvoklis, ja. A bildes ir tur no penthouse, ja. Es ceru, ka tas tā nav, bet šobrīd tā izskatās. Es nezinu, vai tas ir tas, ko mēs varam nopirkt par 142. Bet jebkurā gadījumā 2000 kvadrātā Ieriķu 20 jāuzmet acis. Rīgā izskatās, ka tas ir, nu, vismaz pēc SS lētākais variants ar pilnu apdari. Tad mums ir Ziepniekkalns, Vienības gatve. O, te varētu būt kaut kas labs. Jā? Ja? Paskatīsimies. Šis ir Dienvidu pakavs saucās jaunais projekts. Dienvidu pakavs. Šī ēka ir kaut kādā arhitektūras balva dabūjusi savu laiku. Man viņa sākumā ļoti nepatika, un viņa man arvien vairāk sāk patikt. Es nezinu, kāpēc. Pazīties, tā kā dīvaini, tā kā nē, tā kā okei, okay, tā kā jā, nezinu, nevar saprast, bet man patīk tagad jau vairāk. Atgriezīsimies pie dzīvokļa 144 tūkstoši. Zem 2000 kvadrātā, kas ir retums. 74 kvadrātus, super. Projekts ir nav tur Kaivas ielas levels, ja? Nu, es nezinu, varbūt dažādi runā arī par to projektu, bet man liekas, nav neviens mājas, par kuru kāds nebūtu kaut ko sliktu pateicis, tāpēc. Ceturtais stāvs no sešiem, trīnieks. Man liekas, visi baigi fine. Žāl, ka šeit bildēs neko nevar saprast, bet... Nu, kaut ko var saprast, rekur, nu, vieta ir lielam divānam, tur izolēta istaba, jā, vēl vien lieli logi, kas ir forši arī guļam istabā, jā. Nu jā, nu, man liekas, ka šito noteikti es gribētu apskatīties. Arī virtuvēja sava zona un virtuvis tās iebūvēta un nav nu, normāli ir. Nu, viss pa lielam atbilst tādam tā kā tam budžetam. Nu, tad ir, pagad, cik tam varianti bija biķernieki jau. Ierīca iela 20, kur es skatītos vēl. Nu, un pa lielam šitais arī šitiem var uzmest acis. Tā. A, te vēl, te būs vēl, te būs vēl, te būs vēl. Bet nekas nokomentēsim. Šeis silciem 15 atkal? Tikai pa citu cenu? Ok. Nu, tas tā, kā... Nu, nē. Reku, šitā ir laikam vecā cena. Nezinu. Labi, var cikot šitais iet prom. Pasīšos, varbūt jūs kaut ko esat iekomentējuši, kādi jautājumi. Jā, par fjordiem, es domāju, mēs varbūt pat tūjot nonāksim pie fjordiem.
Egils raksta, ka kā vis ielikā sviestmaizdi bez sviesta un bez maizes varbūt. Ne, es negribu heitot kā vis ielikā, godīgi pateikšu tiem, kam ir ierobežots budžets. Un, no, kur labāk pirkt, piemēram, Kaivas ielā vai 62. Sērijā, piemēram. Es neko nesaku arī par 62. Sēriju, bet, nu, katram ir savs plaukts, sava vieta, un vienkārši, nu, es nevaru salīdzināt Kaivas ielas dzīvokļu cenas ar, piemēram, šito Ziepnieku dienvidu pakalu, jā, nu, nevar salīdzināt vienkārši viņas. Un tā tas vienkārši ir. Das ist šķēl bez maizes. Jā, Andri, nu tāds ir, jā. Labi, esam tālāk. Vēl nākamais viens, ko mēs varam apskatīties, ir šis dzīvoklis, bet man tik ļoti negribas viņu skatīties un vērtēt, jo es viņu esmu visu katrā laivā gandrīz, mēs viņu atveram. Tas ir tas dzīvoklis, kurš ir pirmajā stāvā pie baznīcas. Nu, man nekas nav pret baznīcu, bet tur galā, jā, kaut kur. Tā ar izeju uz pagalmu, jā, un forši, ka viņš ir galā, sanāk, visi nestaigā tev garām, un šitāds dzīvoklis, jā. Nu, tā ir viņa terasa, bet tas dzīvoklis ir tur. Un, man liekas, vairāk aģenti pat ir vērtējuši šo īpašumu, nu, tā kā ar īpašniekiem komunicējuši, un tur bija tā problēma, kad stāvoklis ir tāds, maigi sakot savu, tad sanāk, ka tur baigos ieguldījums tas dzīvoklis prasa, un cena ir tāda, it kā tur neko, nu, vairāk vai mazāk nevajadzētu darīt. Starp citu, es skatījos Biķernieku ielas projektu, un tur nekas dārgāks trīniekiem nebija pārdies pa 135. Man liekas, viņš pat vēl ir atvērts. Jā, re, kur ir? Biķernieki, bet tas ir Biķernieki 160. Biķernieki ielas 128, kā būs. Un tagad nav tā, ka cenas visu laiku turpina skriet kosmosā šobrīd tieši uz darījumu, kas mums notiek. Nav tā, ka viņi arvien dārgāk un dārgāk notiek. Viņi palicās tur 2 mēneši atpakaļ, un tagad ir tā, kā ir. Un Centbankas dati mums, kāpēc man nerāda Biķernieku ielu 128. Nu, pastīsimies Biķernieku ielā jaunos projekts. Nē, jaunbū, nē. Nu jā, jaunbū otrreizais tirgus. Šitā dārgākais dzīvoklis ir 141. Biķernieku ielās vispār vecajā un jaunajā. Trīnieks, jā, pēdējā gada laikā, 141, nu tad šitais 145 noteikti nav labākais, kas var būt tur, nu tad attiecīgi, man liekas, ka šitais vēl tikādu laiku būs. Bet tas ir tas, ko es zinu, varbūt kādam tā ārtāla pliksies, oh, super, es gribu skatīties, tā kā, nu droši. Bet, un tur platībā iekšā ir vēl tā ārtāla. Šito es neuzreiz nesaku, ka baigi labais variants. O, jā, Jelgavas iela 63, šitais man patīk, adrese man patīk, es nesaku, vai šitais. Mans projekts patīk, bet ir uzmanīgi jāskatās, vai tas ir šī daļa, vai tā, kas ir vēl citas divas mājas. Tie Torena nami saucās. Man patīk izvietojums. Man patīk šim projektam izvietojums. Es tur pa kvalitāti nekomentēšu daudz, bet atrodās viņš Toņa kalnā. Un tas, ka līdz centram tur var aizšaut, nu, ritīgi ātri, nu, ļoti ātri. Līdz akmens tiltam tur hop, tu esi vecrīgā, nu, vai tur pilsētā, ja? Un tad vēl tas jaunais projekts Tekstiliāna attīstās, un vispār tāda simpātiska vieta, man vismaz tā liekas. Nu, ja neskaita pretī ir, bija vismaz tur nočņiks, un nu, tāds kontingents, viņš saka, attīrās, bet nu tā. Un tas pats projekts arī, tad tās divas mājas tādas jaunākas, un tad šī trešā tāda renovēta, laikam, bija parasta. Un tad jautājums, kurā blokā ir šis dzīvoklis, ja tas ir šajā blokā, jā, Jelgavas ielā, tad arī es viņu, nu, zin kā cilvēki piebrauc, es, piemēram, domāju arī par to, kā man pēc tam to dzīvokli būs jāpārdot, jā, nu, kas, jā, un tad, nu, tas tā kā ietekmē to, nu, ko es pērku, jā, es visiem iesaku, kas kaut ko pērku, padomājiet par to, vai kādam citam arī to vajag, jūs negribat nopirkt kaut ko, ko nevienam nevajag, tad pēc tam, nu, pie pārdošanas būs problēmas, un sanāk, ka jūs varbūt būsiet pārmaksājuši ļoti. Ja jūs pērkat kaut ko, ko nevienam nevajag, tad pērciet pa lēto. Pērciet pa lēto, un tad priecājieties, ja jums tas patīk. Bet, ja jūs pērkat pa dārgo kaut ko, ko nevienam nevajag, nu, tad tas ir sarežģīts gadījums. Šeit atbrauc cilvēks, ja? Un viņš redz šitās jaunās mājas, bet tu viņu ievedi šajā paģizdā, ja, piemēram. Nu, tas ir vienkārši. Man trūkst vārdu, ja? Un man izskatās, ka tas arī ir tā. Tas, man liekas, arī ir tā, ka šis ir tas gadījums, un nekas jau slīdz tur nav, bet
Bet vai tad jābūt tai cenai tādai it kā, bet laba cena uz kvadrātmetru, šī idejas ir labs, un tas ir četrinieks. Vismaz adekvāti novērtējuši. Man varbūt ir cilvēki, kuriem, nu, tu kā vajag četrinieku bez variantiem. Nu, tur bērni trīs vai es nezinu, nu, vis kaut kādas situācijas, jā, vajag četrinieku. Nu, jāskatās, cik tur tas viss ir labi. Šito vajag rītīgi garšīgi noformēt kā vizuāli, jā, piedāvājam. Jo šitais ir pirmais četrinieks, kuru mēs vispār ieraudzījām. Un tas ir variants. Plānojums viņam liekas tāds, ka, nu, dzīvot var saimniecīt, nu, saimniekot viss tā, nu, normāls, var visu izdarīt. Bet, nu, pēc sajūtām, es atkal vienkārši salīdzinu to ar citiem projektiem, bet redzot to, ka tas četrinieks un laba cenas kvadrātmetru un laba platība, šitais ir variants, kur varētu vērtēt, bet es viņu neskatītos, jo es meklēju trīnieku un, nu, tur budžets 140, 100, vienalga mēs tagad ejam lēnām uz augšu līdz 160, bet šito es neskatītos, jo vienkārši viņš tā kā neier, nu, neatbilst, bet, ja meklētu četrinieku kādu lielāku ģimeni, tad šitas ir pirmais, varbūt, ko viņi skatītos, bet vajadzētu vizuāli simpātiskāk noformēt piedāvājumu un varbūt pat šitas ir adekvāts piedāvājums, jo štuk 400 kvadrātā tas ir, nu, tā kā, šobrīd jau tas ir palēto. Jā, tā kā, nu, kad viņš ir ielikts? Nu, sen. Bet, nu, nu es saku, tas ir dēļ tās, dēļ tā, ka tas atrodas tajā blokā, kas neiz... Ir emocionāli pieņemt lēmumu pirkt tur, ka blakus visiem ir šitā, tad grūtāk ir. Purciem supeņu 11, trīnieks 72 kvadrāti, zelta standarts. Ai, jokoju. Nē, nu, palielam tā ir 72 kvadrāti, trīnieks otrais stāvs. 2000 kvadrātā bišķi vīrs. Romans, jā, pagaļ, tā taču nav tā upeņiela, nē, tas ir purciemā noteikti, upeņiela 11. Jā, Romans ļoti aktīvi bija strādājis šai segmentā arī šajos projektos, tirgoja dzīvokļus pa labām cenām. Es neatceros precīzi, cik tur bija, bet man liekas jau tad, kad tie darīja mums bija tur, tad viņi bija pat 2000 mākslas kvadrātā, un arī pret pārējiem projektiem šis tika raksturots kā labs projekts, kurš cilvēkiem patīk. Ja? Lai jūs zinātu, kur tas ir, tie, kas skatās, tas ir purciemā, kad brauc, kurš ir Go planetā bijis. Es kaut kad arī Go planeta īpašnieku vienā citā sakarā mēs runājām, un es pat nezināju, ka viņš tāds ir. Vienkārši teicu, o, Go planeta, viņš saka, jā. Es saku, ka es neesmu tur nekad bijis, un tad viņš teica, ka mani vecuma cilvēki tādu praktiski uz rokas saskaitīgs nav bijuši. Smiekalīgi izgāzos. Re, kur šitāds ten pie Go planeta. Labs projekts. Un dzīvoklis iztās arī tāds. Normāls. Normāls dzīvoklis. Es šito brauktu skatīties. Es pat šito ļoti gribētu redzēt. Jo parkings ir. Nu, tā, vannes istabā. Un privāta autostāvieta tieši pretī ieejai. Super! Un šeit nav jāpiemaksā par viņu. Tad var teikt, ka šitais sakrīt ar Armanda piedāvājumu. Šis ir konkurents Armanda tavam dzīvoklim teikā. Un te jautājums, kas labāk patīk un kā un kur, bet šis tiešām ir simpātisks. Laikam šito es arī notiek skatītos, jā. Šeit forši. Tā, tad pagaidām atcerēsimies, Upeņu iela 11 skatītos, es šito vienības gatvi apskatītos, nu, ierīci ielas projektu, loģiski saprastu, kas tur ir, nu, un tad to teikā, Bajāra ielā, viss, pagaidām 4 varianti, ja, līdz 150, Solaris, kurš zina Solaris, kuram patīk Solaris projekts, Imantā, kā viņas vēl sauc, tur sauc. Vārds, ko šīm mājām visādas iesauks. Šai mājām. Bet, tas ir tas, kas divos stāvos. Paga. Tas ir tas, kurš ir, jā, pēdējais stāvs. Sacuros blakus mājā pēdējā stāvā tirgojās tāds pats dzīvoklis. Un, kad es braucu augšā, man aizskrita ausis. Un man likās, te jau tā ir točna augstceltne. Un tagad tu ieej dzīvoklī, tad ir tā, ka tu nedzirdi to ielas troksni, bet tu redzi, kā tās mašīnas vienkārši braukā, un tad ir tāda metropolītiska sajūta, nu, ka tu esi tādā tā kā augstceltnē, ja?
Nu, jā, tas ir forši, ka ir augsts dzīvoklis. Nu, kaut kādā ziņā kādam, jā. Bet šī apdara ir saldabīga. Jā. Priekš tāda veida dzīvokļa tādā augstumā, jā. Nu, vispār tur man kaut kā tas viss tā grūtāk liekas kopā, bet tas jau ir varbūt tikai man. Jo tas dzīvoklis bija foršāks, un tas nepārdevās ilgi. Par līdzīgu cenu, laikam, ja nemaldos. Bet cenas ir kāpušas. Salāris. Kur ir nians? Es uzreiz pateikšu par šo projektu. Es vienkārši viņu zinu, un viņš ir tāds, nu, jā, tur ir foršs dzīvoklis. Tagad tu piebrauc pie viņa, tev liekas, o jā, nu, šis tā kā nav tur ekonomu klases projekts. Tur ir dārgāka apsaimniekošana, tur ir lēta apkura vismaz bija, nezinu, kā tagad būs. Bet tur ir forši, kad ir slēgta teritorija, tāds situācijas kontingents, nu, ja tā var teikt, nu, palielam tur diezgan daudz dzīvokļu arī nopirkuši cilvēki, kas dzīvo ārzemēs, sanāk, ka tur nav visu laiku baigā burzma, nu, tā. Un, nu, kas ir slikti, tur tas viss ir kopīpašums, tas ir juridiski tur, nu, nianses baigās. Un, nu, šī māja ir slavena, jā, šīs divas, ka viņas ir viena zemes grāmata uz visu, un ir domājumās daļas sadalīts. Un tad tur ir, nu tā, tas nav tik forši. Bet bankas kreditē, iekas. Un, ja nemaldos, labojiet mani, ja es kļūdos. Un tāpēc šī cena 1700 kvadrātā ir pilnīgi atbilstoša, bet man vienkārši neierakstas tas tā apdara, un man kaut kā tas viss tā kā, nē, kas tā pārdara. Bet trīnieks 83 kvadrāti, vispār šis ir pilnīgi ok piedāvājums. Es tikai nesaprotu, kur tā trešā istaba. Kur ir trešā istaba? Jo otrs dzīvoklis tieši šādā pašā izvietojumā bija divi istabi. Un tur nebija pārāk daudz vietas trešā istabai. Man aizdomas, ka te ir triks kaut kāds paslēpts, un viņš nav īsts trīnieks. Reku divu līmeņu dzīvoklis vēl viens tas pats laikam, jā? Ja? Un te vairāk bildes, uzreiz sapratīsim, kur ir tā trešā istaba. Paliel, viņš to varēja jau slēgt prom, bet nu labi, es gribu redzēt to trešo istabu. Es gribu redzēt trešo istabu. Šī bērni istaba, kas ir? Kaut kur paslē... jā, rekur kaut kā ir tā mazā istabiņa. Šī ir trešā istaba, jā. Alright. Nu labi. Jā, nu, labi, šito varbūt kāds var skatīties, ja viņu apmierina tas viss, kas tur ir, tas vizuālais un tā. Bet arī neierakstās. Tas pats, kas ar to četrinieku vēl kaut ko. Nu, šis nav klasisks jaunā projekta trīnieks. Iesim tālāk. Vai arī vēlreiz apskatīsimies vēl trešo sludinājumu par šo dzīvokli. Visi grib pārdot tieši šito. Nu, come on, priekš kam. Es baigi necīnītos par viņu pārdot. Es zinu, ka nu, tur divi vai trīs ir mākleri. Visi trīs varbūt ir mākleri. Nu, man jau neliekas, ka šis ir tas, uz kuru tik agresīvi jāiet, o, šis točina aizies. Nu, tas nav tas. Teika Kaukāza iela. Kaukāza iela, jā. Te pat grupa laikam viņu attīstīja, ja nemaldos. Kur ir attīstītais par projektu, apdari, stāvēt, tehniskais apraksts? Es gribu pierādīt, ka es pareiz atceros, bet varbūt arī nepareiz atceros. Nu, vienalga, jebkurā gadījumā forši projekts. Es atceros, ka viņa jau rezervācijas laikam pieņēma vai vēl neņēma, bet es atceros, kāds viņš vizuāli izskatījās. Man liekas, ka rītīgi forši ir tas, ka tā ir teika. Un teikā vizuāli šāds projekts. Nu, tie mazie, tādī, tāpat Agenskalnā un teikā, viņiem vienmēr atrod to vietiņu, viņi tā smuki ierakstās. Un tāda koncepta, nu, projekta ir patīkami. Un kas ir ar apdari? Ar augstvērtīgu apdari. Trīnieks. Zem 2000 kvadrātā. Nu, šī to točni gribas redzēt. Bet viņš ir pirmajā stāvā. Pirmais stāvs. Bet šito gan būtu jāapskatās. Šito būtu jāapskatās ģimenei, kas meklē trīnieku. Obligāti. Es gan nezinu nianses par māju projektu, kas varbūt ir jāņem vērā un jāapskatās, bet kur ir iela un uzreiz ieja, kā tas sanāk. Te ar kaut kāds suns kaut kur ir aprakts, laikam. Uzreiz dzīvoklī no ielas. Pagatūt. Nu, kur tad ir? Nu, te ir izejas vairākas, te ir uz balkonu, ja, un te ir ieja.
Tā taču nevar būt ieeja, te noteikti ir ieeja. Tāds pilnvērtīgs plānojums, kas man patīk, ir dzīvojamā zona, ir virtuves zona, ir divas guļamistabas, pieejas ir vietas kapim, izeja, es nezinu, vai tā ir uz Kaukāzu ielu, bet, nu, laikam jā, tad te kaut kāda zaļā zona, nezinu, nu, tad ir balkons. Nu, pa lielam nekas jau traks tur nav, bet, nu, ja tas ir šis dzīvoklis, jā, nu, tad tā varbūt, jā, nepārāk. Nu, tad sanāk, ka pie dzīvojamās puses tā, tas loks nebūs pieejams. Nu, 150 tūkstoši tomēr tas ir dārgi, bet tā ir jaunceltne. Šis varētu būt fine variants, rekur, tā, kur ir tas loks uz to, kā tas izskatās uz ielu. Šis, laikam, ir uz ielu. A tā kaut kā ziela tāda klusa, ne? Armand, var nokomentēt kaut kā ziela? Viņa klusa? Tā, jūs jau tā esat aizrakstījušies. Labi, ok, es palasīšu komentārus mazliet, ok? Pēc tam mēs pārslēgsimies atpakaļ uz kaut kā zielas jauno projektu. Es vienkārši gribu nokomentēt, kas notiek. Tā. Kaivas iela iet par 1300 eiro plus zemes problēmas. 1300 eiro kvadrātmetrā, tas ir, nu, tā kā remontāta sērija vai dēka reāli. Kaivas iela ir starp labu sērīnieku un jauno projektu, starp 119 un jauno projektu. Nu, Andris nevar nepiekrist, tāpat kā vēl citi tur pāris projekti, kurus nesauksim adresēs. Jelgavas iela ir vecā jaunā daļa, nu, jā, Andri, tā ir, un tieši tā tur, un Kaspars, un vienmēr taciņas smiltīm nokaisīta. Ok, tā, Vestabalu tirgoja Kaukāza, viss izķērts, palicis tas pirma, jā, Kristaps, skaidrs, paldies tev, ka nokomentēji, jo Kaukāza, es redzēju, viņi jau norezervēja noteikti uzreiz, Nu, šis vienīgais, kas ir palicis, es tikai nezināju, vai viņiem nevarēja būt labāka bilde, jo viņi tādu tukšu to... Nu, ko, laikam jau viena alga viņiem, viņi domā, ka viņš tāpat aizies, un tā arī varbūt arī būs, ka tas trīnieks aizies pirmajā stāvā, tāpat ar šādām bildēm, bet cik forši un viegli viņš aiziet, ja viņi pareizi nopozicionētu, nezinu, tur kaut vai nezinu, nu... Tas loks, nu, kurš ir uz ielu, viņu vajag kaut kā apspēlēt. Bet, nu, labi. Māja augstceltnē, Kaukāza iela. Kaukāza iela laba, tur specprojekts rekvārmants raksta. Klusa Kaukāza iela. Paldies, Kristap. Nu, viss skaidrs, Kaukāza iela, akcept. Tad šito dzīvokli arī var ņemt. Nu, palējām, šeit žalūzijas viss dzīvo, normāli. Nu, tu esi klusā vietā, teikā, nu jā, tur žoks tā, bet nu, normāli. Man liekas, ka šis ir arī variants, kuru var vērtēt. Tad daudz variantu nebija, ja Salarisa to divstāvīgo, nu, lai skaidrs nevērtējumu, tad Upeņa iela 11, Kaukāza iela, Ziepniekalns un Teika. Teikā viss notiek, un es domāju, ka pārējos dzīvokļus ir līdzīgi. Tad ir Alaugsta iela, centrā, kurš grib, a, kas cits Alaugsta iela, tā. Aha, šeit mums ir. Kas grib centrā dzīvot pirmajā stāvā, 94 kvadrāti ir pieejami pa 1600 kvadrātā. Reku trīnieks. Kurš zin kaut ko palūkst ielu? Man liekas, labs plānojums, plašs diezgan dzīvoklis. Kāda mums ir apdare? Kāda mums ir apdare jaunam projektam? Jā, esmu redzējis šito dzīvokli. Jā, es zinu šito dzīvokli. Nu, man šķiet, Alaugsta iela bija, nevis bija, bet ir labs nams, vismaz tie ir vizuāli. Vieta ir arī, nu, priekš jaunā projekta, man jau liekas, ka priekš tāda, kurš maksā tādu cenu kvadrātā, ir vispār pilnīgi ok. Turpat šitādu cenu kvadrātā pārdodās tajās 103. Sērijās remontāt dzīvokļi, ja nemaldos. Mēs neremontātu divnieku tur pretī pār ielai pārdevām 103. Sērijā pa 60 kvadrātmetriem, tas ir virs 1000 eiro kvadrātmetrā. Es domāju, jaunajā projektā, tad, nu, kvadrātmetra cena pilnībā atbilst, manuprāt. Un, ja tas ir pirmais tavs, ceru, ka tas nav šis, bet laikam ir. Šis varētu būt tas pirmais stāvs, kas nav, nu, kas nav tik forši. Pareizi. Pareizi saku, laikam tas ir tas pirmais stāvs. Tāds zemāks. Nu jā.
Bet, nu, kam vajag centrā trīnieku, tad šis ir labs variants. Jā, tad neko nesapratīs. Tā. Nu, centrā, re, kur beidzot pirmais variants centrā. Šis te, Grīziņkalnā, pirmais. Un nav slikts. Var skatīties, domāt. Bet, nu, ja tur pēc pirmo stāvu ir uzreiz, kā sieva saka, nē, pirmais stāvs, nē. Nē. Nu, viss. Nav variantu. Pat nebraukt skatīties. Nākamais. Stabu simts. Beidzot. Stabu simts. Šis ir projekts, kurš man liekas, arī tie paši attīstītāji, atkal, ja nemaldos, bet esmu pārliecināts, kas attīsta ieriču 22, oj, 20. Tas ir tās ieriču pāris. Ja? Nu, kamēr ielādēs. Ā, nu, te uzreiz nebūs, bet, nu, jā. Tie ir Big Baltic Investment Group. Viņi attīsta arī šo projektu, un viņi, manuprāt, ir trāpījuši ļoti labi. Bet kurš gan varēja paredzēt to visu, kad sāka būvēt? Nu, nevarēja, bet nu, tas viss ir tā salicis, ka man šķiet, ja kādam ir tādi labi projekti ir šobrīd, tad šobrīd nu, ir vēl citi, kurus mēs varētu pieminēt, bet šie ir tie, kurus es laikam redzu, ka viņiem visi, nu, viņi ir tādi, ka viņi ierakstās labi tajā piedāvājumā. Stabu 100, neatkarīgi no lokācijas, manuprāt, ir ok. Mēs arī šo vietu esam apsprieduši. Bruņinieku iela nepārāk. Ģertrūdes iela vēl mazāk. Nu, kā, nu, ne mazāk, bet nu, tā. Stabu iela daudz labāk. Stabu iela pa vidu, viņa kaut kā te, tā lokācija, manuprāt, stabu ielai ir labāka kā noteikti Ģertrūdes ielai. Kaut kāda klusāka, zaļāka tur tie koki. Un tā stabu 100 projekts, viņš tāds arī simpātisks ar... Man patīk, bet ir daudz, kuriem nepatīk. O, izskatās pēc paneļa mājas, tur 104. Sērija, ja, pa lielam. Nu, jo, bet otrs puses atkal, re, ko viņš šitā izskatās, nu, ko. Bet tas, kas ir forši, tas, ka visiem ir šī loģija. Nu, ja nemaldos, visiem. Un tas gan ir forši, apstāties, kāda loģija. Nu, tas taču ir super, ka katram tāda ir. Un man liekas, tas no tāda arhitektūras viedokļa ir rītīgi superīgi, kad ir pārdomāta tāda, nu, ka visiem tiek, nu, tas tā ārtalpa. Tā marga arī augsta man personīgi patīk. Nu, es nezinu. Arī tas finishings tāds foršs, tās palodzes, vai tās margas ir lielas, tur kaut ko var, nezinu, nu, izmantot kā kaut ko nolikt. Man patīk. Man ļoti patīk šis projekts un vēl jau vairāk tagad. Jā, man šī ideja patīk. Man šī ideja patīk, un te ir 153 900, 2000 virs kvadrātā, bet tur ir 72 kvadrāti. Paskatīsimies uz plānojumu vēlreiz. Tu ienāc, skapis, vansistaba. Šī telpa ir bez loga. Šī telpa ir maza. Un šī ir vienīgā guļamistaba, kuru var pasakot nosaukt par velonu istabu. Vai, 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 vai. Nu, vot tā. Iekritu viņu mārketinga nagos. Nu, nav jau tur nekā slikta, vienkārši, nu, tas nav tas, nu, arī sieva nebrauk skatīties, viss, nē, nē, nedara. Lai arī kā tu fanotu par to projektu, šito dzīvokli mēs neskatīsimies. Nākamais, reku, plānojam uzreiz, uzreiz plānojams, kāds plānojams, kur ir trīnieks, tas ir tas pats trīnieks, laikam, jā. Ja? Un viņš šādi izskatās, tu ienāc, tev ir šī istaba. Un uz otru pusi tev ir šis te, šī telpa, viss. It kā, tas ir plašs divnieks šobrīd. No way. Sorry, bet tāda plānojuma 70 kvadrāti, tur jau iekšā tā lielā loģija ir. Tur jau iekšā tā lielā loģija, un tāpēc arī mēs nevaram viņu, nu, šī te varēja būt istaba. Tāpēc, ja man liekas, ka 70 kvadrāti, tas taču ir ok. Bet šī varēja būt istaba, un neviens tur negribēs dzīvot visu cauri sezonu, ziemu. Jā, let's go tālāk. Stabu 100 ir forši. Man liekas, ka stabu 100 ir forši. Kristaps saka, ka tur kaut kā zielā var iekaut no ielas pa logu. Nu, jā, tā varētu būt, ka ir. Bet, nu, tāpēc tas viens logs ir jāatrod tādām stilīgām, tādām žalūzijām, kurš tādu var attaisīt un aiztaisīt. Vai, nu, kaut kā apspēlēt to var, bet, nu, jā, nu, kāpēc, lai tu tur pirkt, ja tu nopirkt citur. Nu jā, ar apsaimniekošanu mazām mājām kaut kā zielā, nu jā, bet ar apsaimniekošanu noteikti jāskatās, kā saimniekojas, un, bet jauniem projektiem jau ko tu pateiksi.
Artur saka, ka stabu sims izskatās pēc Malas Meikas. Nu, nav tik traki, nav tik traki. Kāda Malas Meika? Man viņa atgādina tādu... bija tāds laiks, kad tāds mājas cēla daudz, man liekas. Tagad bija apaļie logi un tādas biezas, margas sienas. Teikai. Bet nu jā, jāsaka, ka tās margas viņas ir tā pielicis, kad atgādina mazliet paneļu māju. Bet tā ir faini. Man tas stabas simts nekāda vaina. Bet, nu, tas plānojums 73 kvadrāti, nē, tas nedara. Next. Šis projekts vērš uzmanību visas ģimenes, kam ir bērni, nav, būs. Šis projekts Slokas ielā 130. Es neesmu pārbaudījis, bet es palūkšu laikam kolēģim Romanam vēlreiz to izdarīt. Un vai zeme ir īpašumā? Vai šeit zeme ir īpašumā? Jo viņi sākumā nebija. Viņa sākumā nebija, un tāpēc ar šo projektu nebija viegli, viņu nebija viegli pārdot, un varbūt arī tāpēc attīstītāji viņu neturpināja, jo te bija paredzēts vēl divas mājas, Slokas iela 130, bija paredzēts vairāk, sāka viņu tirgot bez zemes, es nezinu, vai viņa ir īpašumā, ja zeme nav īpašumā, nu tad viņa nav īpašumā, un šis ir viens no tad tiem projektiem, kuram zeme nav īpašumā. Un ja tas tā ir, tad nu, vajag saprast, kāds zemes nomas līgums, jo bankas nekreditē, ja zeme nav īpašumā. Nu, ja nav normāli, nu, ja ir normāls līgums noslēgts par nomu, tad jā, tad kreditē, bet cits jautājums, vai tu esi gatavs pirkt šāda statusa, šādā statusa esošu zemi, nu, zem mājas. Kas šeit ir foršs? Šis, laikam, ir pirmais cilvēks, kuram ir izolēta virtuma. Ja es pareizi saskatīju. Žāku ārā, kur ir plānojums. Ienāc iekšā, virtuve, viesistaba, vienistaba, otristaba, vanistaba, tuolta pretējie, balkons. Šim ir patīkams plānojums. Tu ir tī klasisks, normāls, plašs plānojums. 82 kvadrāti, 154 atkal. Pa lielu mēs skatāmies, ka trīnieku normāli var nopirkt no 150, no 145 jārmanas arī parkingu liek klāt. Tad arī tas biķernieku ielas dzīvoklis, viņš ir pa 100, apmēram 50 laikam. 145, Upeņielā arī bija 145, nu, pa lielam 145 līdz 155, tas ir tas, kur mēs varam atrast trīnieku, normāli, jaunajā projektā. Zem 2000 kvadrātā. Šis ir viens no tiem, bet nu jautājums ir pa zemi. Jā. Mežsiems, biķernieku iela 60, un starp citu es skatījos biķernieku iela 60, lielākais derījums bija 145. Šīdais būs rekords, ja viņš pārdosies par šo cenu. Nav jau teikts, ka cenas nekāpīja, bet ja mēs skatāmies vēsturiskos darījumus, tad šis būs dārgākais, ja, ja viņš pārdosies. Ja mēs skatāmies piedāvājumu, tur bija visādi piedāvājumi Ziepniekalnā, tur vēl kaut kur, nu tad šīdais, viņam ir, man liekas, tas Upeņielā arī nebija slikts, un tad kāpēc, lai šis pārdotos par šo cenu, tad šitiem vajadzētu nokaulēt kaut ko. Ja tava mamma vai oma vai kāds cits dzīvo šajā kompleksā un tu gribi dzīvot tieši šeit, tad ja tu nopirks par šo cenu, tad nu neko, nu tu nopirks par šo cenu, tu piemaksāji. Pagaidām tā izskatās. Bet Romans noteikti varbūt domā savādāk. To ir tirgojumi mēs. Bet nē, iespējams Romans var dabūt vērtējumu, varbūt šis projekts ir labāks par Upeņielu. Es varbūt kļūdos, bet pagaidām es te divānā sēdētājs. Apmēram tā saku. Tas ir nākamais. Bet arī dzīvoklis ierakstās kritērijos, viņi iespējams pat var skatīties. Nu, tīri, lai salīdzinātu. Bieriņi ir tik kruta vieta. Es ļoti atvainojos par izteicienu, bet tā, nu, tas ir. Bieriņi ir tāda apkaime, kuru, nu, teiksim tā, mēs visi kā aģenti strādājam dažādās lokācijās un iepazīstam apkaimes. Un nav jau tā, ka ar bieriņiem es nebija pazīstams, bet es viņus tā kārtīgi iepazinu pavisam nesen. Un starp citu mums drīz bieriņos būs tāds labs zemes gabals abūvai 1600 kvadrātmetri, tāds pa īstam labs. Jau gatavu projektu. Bet nepalēto, jo bieriņi ir tāds projekts, rajons, apkaime. Nu ļoti laba, dārga vieta un... Teorētiski tagad pasīsimies, kas tas ir. Kas tas ir. Jo zemes gabalu tur pa dārgo pārdodās, uzreiz pateikšu. Mājas arī. Kas attiecas uz bieriņos šo te projektu. Un kas ir vēl nesmieklīgi, bet ir kas neskatās, piemēram, visu Rīgu. Nekad varbūt pat piedāvājumu. Un viņi meklē kaut kādas lokācijas.
Tādus bieriņus neviens neskatās. Nu, neviens neskatās bieriņus. Varbūt kāds skatās, un kas tie pa bieriņiem? Nu, tur varbūt, nu, bet reāli šeit pirmajā stāvā pilnīgi normāli. Nu, kāda starpība, tu dzīvo pirmajā stāvā savā mājā blakus, vai tu dzīvo pirmajā stāvā šajā mājā? Ja pa lielam visi tur dzīvo pirmajā stāvā savās privātmājās. Es tā kā neredzu tādu baigo mīnusu. Tad, ot, tieši šis man pirmajos stāvos neliekas mīnus, ja tu dzīvo tādā apkaimē, kur, nu, apkārt tāda blīvāka privātmāja apbūva, tad pirmajā stāvā dzīvot, nu, nekāda vaina. Vienīgi cits jautājums, kā tur dzīvo dzīvoklī, ja tev nav tā sabiedriskā un transporta, tā, o, cik tu vieli, ja? Tā, varbūt, jā, balkons to pusi. Ir jau savi mīnus, varbūt, tam pirmajam stāvam, bet tā, tie bieriņi un šī cena un pazemes parkings. Jautājums, cik šajā mājā cenas kādas notikušas iepriekš darījumiem. Plānojums. Ienākam. Liela viesistaba. Tas jūs pagalma balkons. Tad vienu guļumistam un otru guļumistam. Man liekas, ka normāls ļoti labs plānojums. Platība 76 kvadrāta vairāk kā vajag. 2000 kvadrātā ir ok. Varbūt pat priekš bieriņiem. Es labāk bieriņos dzīvoju nekā mešciemā, bet tas ir tikai es. Un jā, mēs arī uzpērkam vecos īpašumus. Tās ir reklāmas tikai. Nu jā, tas ir, man liekas, kad normāls piedāvājums, bet man liekas, tāds projekts ir vecs. Un tad atkal no otras puses, kas tur ir bijis. Un jāpēta māja, jāpēta māja. Bet šis ir variants, ko es vērtētu noteikti ar tādu patīkamu satraukumu, jo tie bieriņi. No, ko jūs par to domājat? Tā. Jā, Andris saka, ka jaunie Bonovas projekti tieši tādi paši. Jaunie Bonovas projekti tīri pēc konceptuāli varbūt ir tādi paši. Nu, ne tādi paši, bet nu, tas, ko viņš saka, Malsimeika, ja mazzīmeņu projekts, vispār tagad mazzīmeņu projekti, ja kas nav, jo neviens nebūvē vienniekus. Nu, tā kā, nu, vismaz, nezinu, jau no projekta, kur būtu tikai viennieki. Tīri pēc tās funkcijas. Bet... Tas, ka izskatās pēc paneļu mājas stabas 100, nu tur tā var pasmieties, jā, bet apdara noteikti nav tāda. Bet Bonova atkal ir tas, ka viņi tiešām taisa tādus ekonomas klases segmentu, nu, apbūvi, kas, nu, ko agrāk tā darīja arī veicot paneļu ēku būvniecību. Nu, tā kā lietuviešu projekts tā taisīja, tās hruščovins taisīja, nu tas pats tagad Bonova taisa un taisa un būvē. Agrāk tas bija, nu, ne tā kā privāti. Tagad to privāti uzņēmēji naudas privātas to dara. Tā kā tādā ziņā to var ļoti labi salīdzināt tā. Bet nu tikai tā. Bet man jau liekas, ka ir forši, kad viņi būvē un attīsta un teorētiski nu, cilvēkiem ir iespēja nu, tā kā, dzīvot varbūt labi iekārtotākā vidē. Bet, nu, jo man ir paziņas, kas arī dzīvo Bonova mājā un nu, tādā ziņā jau neko slikti nevar pateikt. Ir īpaši tagad, kad viņi pirka pa 1700 kvadrātā, tā jau nekāda vaina vai ne? Ka tagad maksā 2000. Bet, nu, kā viņi tur izplāno un kā dzīvojās, tas cits. Un mēs atkal nonākam pie viena secinājuma, ka piedāvājuma nav vēl jo vairāk, lai dabūtu vērtējumu. Armand, kādu vērtējumu? Bet vērtējumu, man liekas, ka var dabūt. Tiem visiem dzīvokļiem, kurus es tā kā izcēlu, man liekas, viņiem var dabūt vērtējumu. Vairāk vai mazāk. Varbūt šajos bieriņos būs grūtāk noteikti, un upeņi ielā točna var dabūt novērtējumu. Tev teikā, man liekas, ka varētu varēt, labojies kļūdos, var, man nezinu, kāpēc tā liekas. Rekur, beidzot, imanta. Tu ir apstīsimies imanta dzīvokli. Bieriņos stāviet plus 13 tūkstoši maksā. Nu, var jau izteikt ultimātu, nu, bet ka, ot, ņemu ar parkingu, ja, bet tas būs, laikam, heavy, nu, grūti. Jā, pie baznīcas, tad jau klusums. Tā, kas mums tālāk? Imantā mums ir metropolija. Vēl bišķīt. Mēs iziesim šitos trīniekus šodien. Un tad es nomainīšu nosaukumu 300 dzīvokļu jaunības projektos. Redz, kāds mums viņš ir. Metropolija 4. Stāvs. Uzreiz, ko es varu pateikt pa Metropolijas jauno projektu. Tramvajs brauc garšēn. Ir, kas runā, ka tie stikli trīc.
Bet es nezinu, vai tā ir. Es neesmu bijis dzirdējis, ka trīcētu tie logi. Es esmu daudz tur bijis. Es nezinu, vai viņi trīc. Bet zini, kas tur ir? Tur ir liela stikla logi. Un tur ir, ja tas ir saules pusē, nu ritīgi karsti tajos dzīvokļos tur ir. Tāpēc ir jāvērtē, uz kuru pusi iziet logi. Bet, nu, Metropolī, nu, nav tur baigi pa dārgo projekts. Un, varbūt ir iespaidīgi, ka tu piebrauc un tev tādas piecas lielas mājas. Parādīšu, nu, jūs zināt, kas tas pa projektu ir, es tur parādīšu. Aniņu Mūžu Bulvārs 38. Rekur, nu, pozitīvs, pa New Riga City, kāda jauna pilsēta, ja? Jā, jā, nu, piecas šitādas mājas, jā, un tad uz otru pusi ir šis Solaris, jā, projekts. Nu, vispār jau ir tāda, nu, tāda labiekārtota vide, jā, un, bet, teiksim tā, katra māja atšķirās ar saviem kaut kādiem tā saucamajiem kasjakiem. Ir visādi, katrā ir, un katrā, piemēram, ko es atceros, te kaut kādā vienā no viņām tur tipa kaut kāda plaisa tur bija, pa kuru visi runāja, un tad visi atkal beigās, nē, nē, ir okei. Okay. Nu, tā jau arī ir tās plaisas visās mājās. Vienā ir Housemasters, kurš tur visiem naudu plēš, ja? Vienā tur bija biedrība. Visi jau ir kārtībā ar tā mājām, nepārprotiet. Man liekas, pēdējo, nē, kas tur bija, pirmā laikam bija tā, kur uzcēla baiga labi, pēc tam tur pa vidu kaut kas aizgāja ne tā, Kalnozols, starp citu, viņas būvēja sākumā. Un tad šī pēdējā. Man liekas, ka pēdējā bija vislabāk uzbūvētā. Nu, vislabāk. Un to saka cilvēki tur, visi, kas gudri. Nu, es nevaru tam visam ticēt, bet nu, tās ir runas. Bet, nu, lai jūs zināt, ja, par katru māju tur atsevišķi runā. Bet, nu, apsīdīs tādu labu, labi. Vienīgi, kas ir manuprāt, tās, ja jūs skatāties jauno projektu, jūs gribat, nu, tur kā ģimene nopirkt trīnieku, nu, šeit ir caurstaigājums. Visur staigā cilvēki. Žu, visu kaut kur, un jūs tur augšā kaut kur dzīvojat. Nu, ir tāda, jā, tā kā dvižuha, jūs tur izējat ārā, jums tur hop, viens ar skritoliniem pabrauc garām. Kaut kas notiek visu laiku tur. Nu, it kā forši, nu, tā kā lielā pilsētā dzīvot. Saku, New Big City, Rīga, Imanta. Nu, tāds tas projekts. Noraksturoju normāli. Tad ir tāds dzīvoklis šajā visā. Bet īsmēr man ļoti patīk tā kustība. Tu dzīvo tādā pilsētā augstāk, un tu tur, ko viņš tur dara, jā, paskaties ārā pa logu. Jo tevi tik daudz neredz ar to logu. A, tu viņus redzi. Ir interesants konceptuāli tāds piedāvājums. Man liekas, es tik lielus tādas apbūvus neesmu redzējis daudz kur. Un tad tajā imantā, starp citu, viņu attīstīja, Kalnozols, pasanāk, ka būvē, bet attīstīja viņu tie paši, kas tagad Trebuhom attīsta. Kas ir interesanti. Attīstītājs. Vismaz tā viņi nopozicinēja. Tie, kas Trebuhom, Trebu ir tajā pļā, niekos, Trebuhom, tie, kas zina. Nu, tad, tā kā, un tur arī viņi tā kā atvēzējušies pa pamatīgo, un tā kā viņi laikam tikai tā. Paņem lielu, lielu vietu, un tad viņi nobūvēja vienkārši brutāli. Un tad šeit ir tas pats par šo dzīvokli. Nu, ko es varu pateikt? Kaut kā, nu, jābrauc skatīties, bet, nu, tā cena... Konceptuāli, nu, ir, kas pateiks, jā, Metropolī, davai, man tur tas dzīvo, varbūt arī nē, 1700 kvadrātā ir pa daudz. Mēs varam apskatīties īstenībā, šeit gan vajag apskatīties. Kurš tur izbrīdīts ir? Un par ko? Pēdējā gada laikā dārgākais trīnieks Metropolijā projektā ir pārdevies par 126 tūkstošiem. Kopā ir pārdevušies 6, tas ir 2 mēnešos. Paskatīsimies bez trīnieka, cik kvadrātmetrā dārgākais ir pārdevies. Nē, nu kvadrātmetrā. 1700 dārgākais, nākamais 1600, gan 1700, atkal 1680, gan 1700. Un tie ir divnieki un viens penthouse acīm, redzot 300 tūkstoši, 15 no 18 stāviem. Nu jā, es tāds liels. Pa lielam 1500 tagad tur būtu ok, 1600 bišķi pie daudz. Nu, laikam 142 būtu ok šiem dzīvoklim cena.
Tā laikam. Bet konceptuāli visiem viņš pieder, dar, nu nezinu, laikam nē. O, vairs dzīvokļu daudz nav palicis. Stabu 100 vēl palicis. Tas pats? Nevar būt tas pats atkal plānojums. Ja visi trīnieki tur ir tādi, nu tad pff, visi trīnieki ielikt šitādi tur. Nē. Tad stabu 100 tur nav vairs daudz palicis, laikam. Ziepnieka kalnā. Vēl mums kaut kas Ziepnieka kalnā pa 159, komētas 12. Jā! Šis ir kaut kas, atkal esmu patīkami satraukts, jo šis ir komētas 12. Komētas 12. Šito es gribu jums parādīt un pastāstīt. Tas ir, kā viņu sauc, nav svarīgi. Bet tā ir ļoti laba apkaime. Šo Eften attīsta, ir jaunā kārta, melnākas mājas, tas bija tagad ir stilīgi, agrāk baltas bija stilīgi, bet nu varbūt atkal kaut kad baltās būs stilīgi. Bet doma tāda, ka cilvēki, kas dzīvo šajās mājās, pat pārvācās uz jaunajām mājām, viņiem patīk vieta, viņiem tur viss notiek, čats kopā, vieta ir zāļa, tu tāds iebrauc, tā ir vieta, kur ir, ka brauc uz, nu, te braucam pāri savu tiltam, un tad mēs braucam uz, nu, tā kā Bausku vai tā kā CSDD, pagrieziens šeit ir, es parādīšu vietu, jūs visi, kas braukā par Rīgu, zinās uzreiz, rekur, te, ja mēs braucam, nu, tur tālāk, kur ir CSDD, jā, CSDD ir tur, tad rekur šeit ir šis projekts. Daudz māju, daudz dzīvokļu, visi ir vienā laivā. Baigi forši, man liekas, šis ir superīgs projekts. Tieši kā radīts vietējiem pircējiem, viss labi. Un vieta arī ir forša. Šis dzīvoklis 2000 kvadrātā viņi grib. Un tas ir Lauris, kurš tirgo. Sveiciens Laurim. Un Lauris vecajā mājā tirgo dzīvokli. Bet nekas, mēs arī tur tajā mājā esam pārdoši pa labām cenām. Rekur. Pilnvērtīgs, parasts. Trīnieks. A, ko tev vēl vairāk vajag? Labāk, lai normāli nekā tur pārgudrots kaut kāds dzīvoklis, ja? Parasti dzīvoklis, nu jā, savs laiks ir pagājis. Ļoti vienkāršs dzīvoklis. Šeit ir ekstra, bet par balkonu, liels balkons. Uz šeit uz balkonu var uzlikt galdu, man liekas, normāli. Un viņam ir siena viena. Nu, labi, ka tā virtuve ir kaut kāda izbūvēta. Bišķi pa dārgu, man liekas. Priekš tās komplektācijas un visi, kāds viņš ir. Man liekas, ka bišķi ir pa dārgu. Paskatāmies, ko mēs ielāt, cik ir lielākā cena. Ko mēs ielāt 12. Es darīju šādi. Nā, pēdējā gada laikā šeit mums ir pārdevies dārgākais pa 1900, tad pa 1700, 600, 500, 1400, 1400. Nu, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, nu, divi vēl nav bijis un šitais grib būt rekords. Bet tas ir pavisam iespējams. Tas ir pavisam iespējams pēdējo divu gadu laikā. Jā, nu jā, šis būs rekords, bet un arī nav jaunajās mājās. Nu tā, bišķi pa dārgu, bet šito var vērtēt un vajag iet un piedāvāt cenu. Jo man patīk tas, kur viņš atrodas. Tad mums ir Bikstu ielā dzīvoklis šitiem jau arī tā, kas tas ir. Pēdējais, pirmspēdējais dzīvoklis Bikstu ielā. Nu tas ir, kur tas pakals palika? Es precīzi nepateikšu, bet Ziepnieka kalnā, šito projektu gan es nenokomentēšu. Bet cena 1500 kvadrātmetrā, 100% ir iekšā kaut kāds balkons vai kaut kas tāds. Nezinu, ko nozīmē x-siņi, bet es ceru, ka tas ir iekļauts cenā. Un es neredzu trešo istabu arī šeit. Es neredzu trešo istabu. Kā tas vispār var būt trīnieks? Šitais nav labākais. Šitais ir... nu, tur viss ir runā par kaut kādām ūdeņiem, kur tek viss kaut kur šitiem. Viņš nedrīkst būt dārgākais. Viņam jābūt... kvadrātmetra cena ir laba. Bet jautājums, vai tur ir pilnvērtīgs trīnieks? Mēs redzam, ka nē.
un uztaisīt viņu tur visdrīzāk arī, nezinu, vai var, nu varbūt te ielu kaut kā tā, bet nu atkal, kas tur ir te bez logiem, jāmoka tas plānojums, viņš baiga liels ir. Kvadrātmetri cena jā, cena par šito nē, jo tas pat nav trīnieks, un ja viņš būtu trīnieks, es nezinu, vai tas būtu ok. Jo kā gan te var ielikt sienu, nu nezinu, jo logu tā vajag istabā. Šitais arī izskatās tāds sarežģīts, šito laikam lētāk nāksies pārdot. Nu, Mežciem ielā, vēl pēdējais, vēl viens dzīvoklis, trīnieks šis 160. Arī, bet šeit iztās labi sataisīts. Ja Romanam tur nebija tik laba virtuve un tāds, jā, tad šitais ir jau tāds tīrs, svaigs, foršs dzīvoklis. Un te ir, oj, 2200 kvadrātā, es nezinu, vai Romans šo atbalstītu, bet šis jau bišķi pa dārgu, šito būtu jākaulē. Bet varbūt kādam gribas jau gatavu, kur, ja viņi pirktu to pa 150 taisīt kosmētiku, varbūt šeit bišķi nokaulējot paņems. Nu, kaut ko var apskatīties. Bet es tagad varbūt tādu īsu rezumē pirms jūsu komentāru, es pirms komentāru, un tad es nokomentēšu, ko es domāju par šo visu. Apdomāšos. Jā, nav būtiska bīriņu stāvi novietojumam. Paldies, Andri, par šo. Tā, tiešām, man vismaz tā liekas, kad ir lokācijas, kurās tev tas stāvs nav tik būtisks. Varbūt, ja ne no novērtējuma viedokļa, bet noteikti no tāda emocionāli tīri, nu, pat nekāda vaina pirmiem stāvam pirkt. Lielākoties, jā, fjordos, man liekas, tur bišķi savādāk. Fjordi. Tos vēl tūjīt apskatīsimies. Apskaties trīnieks mikrorajonos no dārgākā. Ar man mikrorajonos trīnieki, tu domā tā kā sērīveidēks, tās pēc tam citreiz. Man tik daudz spēka nav vēl šo vien viens es esmu. Ā, vēl izņemot cenu tagad, kad mājas pabeigts. Nesapratu, Kaspar. Nu, kāds tur tramvajs? Kā, nē, tramvajs? Tur ir tramvajs, ja tu par imantu. Mm-hmm. Nu jā, labi, jā, garmieri ielas logiem laiš garām tramvajs, tad, bet es godīgi pateikšu, ļoti daudz cilvēku sadraucās metropolijā pirkt dzīvokus, kad es viņus rādīju, jo tramvajs brauc garām un drebot logi, un to sakot viņiem citi cilvēki, kas tur dzīvo. Nezinu, tas varbūt stiklojums tur tāds nepārāk. Hidroizolācija terasēm bēdīga stāvokli, reiz pārņēmām dzīvokli un pārdotu lauzām visu augšā un taisījām. Kristap, tu par to pēdējo, ja? Kas bija Bikstu iela, ja? Tā varētu būt. Tur nu, viņš pirmkārt tāds, viss kaut kas tur iet, viss kaut kāds noteks, un tad, nu, skaidrs, ka tu tādu uzzīmēt vari, ja? Uzprojektēt tu vari, ja? Bet pēc tam, kad tu ņem tur kaut kāds celtnieks, kas ir palēto, nu, viņi tur uztaisīs kās, kā pa palis un viss. Un tad tev arī tāds viņš beigās ir. Laikam jau, nu, tādu... tad Bonovai, vot, piemēram, tur atsauksimies drīzāk sliktu nebūs, jo viņiem visi pa vienkāršo. Un tāpēc tādas sarežģītākas būs, nu, tad arī uzbūvēt ir, nu, riskanti, jo tie celtnieki ir... Nu, var gadīties, kaut ko nesaprot pareizi. Un kļūdus mēdz arī pieļaut projektēšanā, ne tikai... būvējot, bet arī projektējot. Kaspars lūdzu apsīties fjordus, fjordi. Pagaidā, kāpēc viņi te nav? Cenas, kāpēc te nav? Es apsīšos CD24. Nu, mēs tā kamēr atmiņā, tu visi šitās ten cenas ir, ja tad apsīsimies uz jaunajiem projektiem fjordi. Kā viņi izskatās cena kvadrātmetrā? Nu, jā, divi sotaki par trīnieku, 70 kvadrātmetrīgu, kurš it kā jau mums ir fain, 70 kvadrātmetrīnieks. Bet 200 tūkstoši par to, nu, zin kā tā vieta ir laba. Es pieļauju, ka tas projekts arī ir kvalitīvs. Nu, izskatās, tas arhitektoniskais risinājums ir tāds, es jums parādīšu. Ā, nē. Tagad jūs redzat. Nu, ir jau viņš kaste tāda, nu, bet, nu, ko minimalistiski, ja?
tā to sauc. Es vienkārši uzreiz varu salīdzināt ar pārkalē, ja? Ar pārkalē uzreiz varu salīdzināt. Un, ja viņiem vēl kaut kas ir. Daram tā, viņus citreiz nevar atrast normāli. Tur nekā nav, laikam. Jā, šis vienīgais, kas palicis. Tad no otras puses mēs varam apstīties dzīvokļus ganību dambī. Tur ir dzīvokļi vēl, man liekas, kaut kādi pāris. Jo man tas projekts, es nezinu, es tajos fjordos dzīvē neesmu bijis, atzīšos. Bet, tiešām viss tajā pārkalē ir izpārdots, ja? Izskatās, ka jā. Šeies projekts man tā patika labāk, viņš tīri ir tāds, nu, vizuāli foršāks, tuvāk centram, ja? Nu, tas fjordi tālāk. Nu, bet, nu, vilciens aizbrauc, tagad rādu, kā vilciens aizbrauc, nu, kāda jēga man jums to rādīja. Tīri salīdzināšanai, ja? Nu, ka bija šitāds, ja? Un viņa vairs nav jums pieejama, ja? Ja nemaldos. Pārdots, viss ir pārdots, man liekas, kad viss ir rezervēts. Tie, kas ir rezervēts, vēl varētu padomāt, kas ar viņu ir. Bet iedodiet man vienu cenu pastīties. O, brīvs, rekur. Četrnieks 138 kvadrāti. Cena nav. Nu, tad jau cenas neuzinās mājaslapā. Kaut kas varbūt tur ir. Bet, nu, šis ir projekts. Un man liekas, ka viņiem cena bija simpātiskāka. Kā simpātiskāka? Varbūt pat tāda pati, bet šeit viņi atbilst. Foršāk kā fjordiem. Bet fjordi arī nekāda vaina. Vieta ir tāda, nu, kur kaut kur tur ir skants te, ja? Un kaut kad tas viss varbūt kaut kad saaugs tādā vienā tādā, nu, vieta arī, nu, attīstās, bet, nu, izpirk, viss normāli, viss notiek. Nu, 20 tūkstoši tas ir daudz, jā, ņemot vairā to, ka var nopirkt lētāk. Tikko skatījāmies otrreizajā tirgu ir, jaunajos projektos īrķis pāris var apstīties. Es nezinu, kāds tas plānojums tur ir, cerams, ne tāds kā stabu 100, ja, kur, nu, tas viens, tā viena, tu esi viesistabā, un tad tu caur vienu no guļumistabām izēji uz loģiju, ja. Nu, tas jau nav, kā tu tā, vēl vienu istabu. Tas ir bišķi viltīgi, jā, bet tas nestrādā līdz galam. Es nezinu, ko nokomentēt vēl par fjordiem. Var parādīt lokāciju, ja? Tu parādīšu lokāciju vēl pēdējo komentu par fjordiem. Re, kur šeit ir pārkalētas projekts. Un tad fjordi ir rekurš šeit. Ja? Nu tāda, tas viss kvartāls, viņš, daļa fjordiem arī viņš paceļās, attīstās. Šeit, piemēram, šīs visas mājas tādas nepārāk, ja? Nu ne visas, bet nu, tur tas, kas lūga žiela, nav labi. Ja? Nu nav tik labi kā centrā citi. Bet atkal mums puses forši, ka ir zaļš. Un fjordi tā kā to visu tā attīsta, patīra un tas kontingents tur. Un citi arī sāk izpirtos dzīvokus no tiem, kas tādi nelabvēlīgāk, un tad jau tas viss kaut kā attīstās. Un tad jau vēl, rekur, Merks, Viesturdārs, ja, un tas pārkalē, ja, un vispār normāli. Bet, nu, man kaut kā tā sajūtas uz to vietu tik ļoti nevelk, tā teikt, bet ir, kam ir okay, un, nu, var saprast, cena ir pamatota. Šī cena, kas tagad viņiem ir 2 kvadrātā, 2 pāri pa 1000, tas ir diezgan daudz. Es pārspīlēju, tur pat cik bija, tur nebija 2000 kvadrātā, tur ir gandrīz 3, ja? Pareizi rēķina. Yes! Tie ir 3000 kvadrātmetrā gandrīz. Tas ir heavy, bet tie pēdējie dzīvokļi, viņiem vienalga, laikam. Viņi paskatīsies, kas būs. Labi, dārgie draugi, pēdējie komentāri. Bet tur īstenībā dīvaini pirms gada cena bija tagad mind-blowing, Kaspar, jā. Tas ir vienkārši tas, kā tirgus ir. Bet es domāju, viņa dēļ lokācijas un vienkārši tas štuks 700. Tad man ir zinām klienti, kas tur nopirka un maleč. Viņi pārdeva Vesecielā, nopirka tur lielāku četrnieku. Nu, bet tu nekad nevar zināt, kas notiks.
pārkalē mazāka teritorija, jā, bet nu, kam tā, nu, tā teritorija, tu it kā viņu pērci kā domamu daļu, bet nu, to var vērtēt, tev tas svarīgi, tad tev jāskatās, kur ir lielāka teritorija. Bet kvadrātmetra cenu, es domāju, Andris Piekatīs neietekmē teritorijas izmērs. Nu, tā kā vērtējumā neiekļauj zemes platības zem mājas. Vēl jau Mērgs bliež augšā mežpilsētu pie Skaja mežciemā. Jā, un tas būs budžeta segments. Un pasīsimies, kāds būs viņu budžeta cenas. Es domāju, 100% tur būs, tur jau ir izlikts, man liekas, arī divītas kvadrātā kaut kas tāds. Man vajag partneri, jo info ir par strauju grūti sagramat. Sorry, bet nu, nav variantu. Man ir jālaiž priekš. Ģimšu fabrika ir lētāka. Jā, kā kuram? Ja pērk vienu kvadrātmetru, tad jā. Paldies visiem. Un noteikti būs partneris, noteikti nākamreiz mēs atkal skatīsimies jaunas piedāvājumus, vienkārši nedrīkst izlaist nevienu ceturtdienu pareizi. Like, sirsniņas. Paldies visiem par šo dalību šajā fantastiskajā live un tiekamies jau nākamajā reizē. Un reku iečekojiet kāds dzīvoklis Romanam Jūrmalā, tur arī 3000 kvadrātmetrā, man liekas, bet dzīvoklis ir bomba. Veiksmīgi jums vakaru, ar labu nakti!